Paldies. Godātie panelisti, šodien man ir ļoti liels prieks sveikt mūsu mājās divus ministrus, liktas priekšsēdētājs Signi Bāliņu. Un pārējais ļoti ievērojamas personas, kuri principā demonstrē, cik nozīmīga mūsu dzīve ir prasmes, bez tam visādas jomās. Man arī ir ļoti liels gandarījums, ka tas jau ir kļuva par tradīciju laikam, kā e-prasmju nedēļa atklāšana notiek Eiropas mājā. Un, protams, ka tas nav nejauši. Tas ir tāpēc, ka Eiropas Savienība e-prasmes ir vērtēts ļoti augstu, bet galvenais, ka ir katru gadu diezgan liels finansējums veltīts tieši tam, lai visās Eiropas Savienības dalību valstīs attīstītu e-prasmes. Un ir visādas budžeta līnijas, par kurām es šodien noteikti nestāstīšu. Tas aizņems pārāk daudz laika. Es nebūšu oriģināla, ja es pateikšu, ka e-prasmēm ir milzīga nozīme mūsu ikdienā. Bez tam katram no mums, sakot no maziem bērniem, kuri tagad, man liekas, nevar iedomāties savu dzīvi bez iPad, iPhone un tā tālāk. Un beidzot ar senioriem. Runāt par senioriem, es gribu uzsvert arī Latelekomu īpašu lomu senioru e-prasmes attīstības veicināšanā. Īstenībā tiešām mūsu dzīves kvalitāti nevar iedomāties bez pieejas interneta. Mums pat veidojas, man liekas, atkarība no saviem mobiliem telefoniem, no e-pastiem, no interneta, jo bez tā pat grūti iedomāties, kā mēs varētu tagad kvalitatīvi dzīvot. Principā dzīvot jau var visādi, bet, lai runāt par to dzīves kvalitāti, tad bez interneta, bez e-prasmes tas tiešām nav iespējams. Bet e-prasmes nav tikai katra individa, katra cilvēka dzīves kvalitāte. Tas ir milzīgi nozīmīgi katrai valstī, lai attīstītu savu konkurētspēju, savu darba produktivitāti, lai radītu papildus darba vietas. Ar vārdu sakot, tieši tāpēc Eiropas Savienība velta milzīgu uzmanību e-prasmēm un vispār informācijas un telekomunikācijas tehnoloģijas attīstībai. Es gribētu pieminēt tādu lielo, tā saucamo lielo digitālu darba vietu koalīciju, kura jau eksistē vairāk nekā gadu. Angliski tā saucas Grand Coalition for Growth and Jobs. Un angļu nosaukumu, man liekas, ir vairāk. Tas Growth and Jobs, tas ir īstenībā galvenās Eiropas Savienības prioritātes jau vairāku gadu garumā - veicināt izaugsmi un veicināt darba vietas. Bez tam, varbūt vēl divus vārdus par šo koalīciju. Koalīcija apvieno savās aprindās gan uzņēmējus, gan valsts valdības, gan arī izglītības iestāžu vadītājus. Tā kā tas ir tāds konglomerāts, kurš tiešām visādas jomās veicinā IT tehnoloģijas un informācijas telekomunikācijas tehnoloģijas veicināšanu katrā Eiropas valstī. Es varbūt neiedziļināšos, pēc kādiem principiem tā koalīcija strādā, bet tāpēc, ka tas arī aizņems laiku, bet galvenais ir pieminēt, ka koalīcijas izveidēs galvenais mērķis ir veicināt darba vietas tieši šajā te jomā un pastarpināti arī citās jomās. Runāt tieši par informācijas un komunikācijas tehnoloģijas nozari, jāsaka, ka tā ir tāda interesanta nozare, kurā bezdarbs, praktiski bezdarbs jau ir visur, bet tur ļoti liels pieprasījums pēc jauniem speciālistiem, jauniem izglītotiem speciālistiem. Īstenībā arī Latvijā šajā te nozarē ir, piedāvājumi
darba spēka piedāvājuma trūkums, atšķirībā no daudzām citām nozarēm, kur tiešām ir bezdarbs. Un īpaši es gribu uzsvērt jauniešu nodarbinātības nozīmi, jo Latvija ir virs 20%, 22% jauniešu bezdarbs, bet tieši informācijas un telekomunikācijas tehnoloģijas nozare ir darba vietas, kuras ļoti grūti aizpildamas. Un tāpēc, kā es sāku runāt par Latvijas piemēru, bet tas koalīcijas mērķis ir aizpildīt tas darba vietas, veicināt tieši kvalitatīva darba spēka veidošana šajā te nozarē. Un cerams, ka arī Latvijā mēs varēsim veicināt jaunus, talantīgus cilvēkus, kuri apgūs zināmu praksi. Es zinu, ka certifikācija ir pievērsta īpaša nozīme, vai ne, gan pagājušā gada, gan šogad, un starp citu tā arī ir viena no tās koalīcijas uzdevuma certifikācija. Protams, apmācība, es nešaubos, ka šodien izglītības ministrs, valsts sekretāri par to runās, kā apmācīt mūsu jaunus, talantīgus cilvēkus, pielietot savus spēkus un savas prasmes. Mobilitāte ir nepieciešama, bet mobilitātes pat nerunāju par starpvalstu mobilitātes Eiropas Savienības ietveros, bet Latvijā arī ir zeme, kur ir jāmēģinā veicināt cilvēkus, kā saka, būt mobīliem un atrast darbu tur, kur ir nepieciešami speciālisti. Varbūt nobeigumā es gribu jums visiem novēlēt popularizēt šo te e-prasmju nedēļu, reģistrēties, es pēc tam aiziešu pie sevis noteikti iereģistrēšos. To es arī gribētu novēlēt visiem tiem, kas skatās mūsu to pasākumu internetā, un tiem, kas varbūt izlasīs par to. Es visiem mums un jums novēlu ļoti veiksmīgu e-prasmju nedēļu. Paldies!